Uzsverot sieviešu nozīmi NATO struktūrās un kolektīvajā aizsardzībā, pirmo reizi NATO vēsturē tāldarbības radiolokācijas sistēmas lidmašīnas, jeb īsāk AVAX, misiju veikušas tikai sievietes. Lidojums gar NATO austrumu flangu veikts februāra sākumā un misijas komandā bija 22 militāri personas no 8 NATO dalību valstīm. Katra no misijā iesaistītajām sievietēm pārstāvēja savu lomu agrīnās gaisa desanta brīdināšanas komandā. Ar šo lidojumu NATO vēlas pievērst uzmanību vienlīdzības jautājumam un tam, ka arī sievietes spēj strādāt profesijās, kurās tradicionāli dominē vīrieši. NATO ar šo lidojumu vēlas arī uzsvērt sieviešu lomu militārajā aviācijā. NATO AWACS presence along the eastern flank of our NATO boundaries enhances the deterrence of aggressor nations and makes sure that all of our NATO brothers and sisters understand that we are here and we are not going to allow any sort of incursions on their countries and that they are safe. Today's mission, we are flying a surveillance mission over Poland for the eastern flank of NATO. As pilot, our mission is to safely fly in the jet and be on time. So there is no actual much difference between this type of mission or an actual exercise, because for us, the objective is still the same, fly the mission safely. Piloti arī uzsvēra, ka sievietes AVAX apkalpē ikdienā nav nekas neparasts, jo sievietes piedalās gan novērošanas misijā, gan rūpējas par lidmašīnas tehnisko stāvokli. Kopš 2013. Gada dzimumu loma ir integrēta NATO aizsardzības plānošanā, strateģiskās izlūkošanas prasībās, kā arī darbā pret terorisma jomā.